Re, viss ēters ir te! Mums ir iespēja arī dzirdēt, ko saka Saeimas Nacionālās drošības komisijas vadītājs Māris Kučinskis. Ar viņu šobrīd līdzās mūsu kolēģi Madara līdzīt. Labrīt, Madara, vārds tev! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, kā jau jūs minējāt, mums sarunai pievienojās Saeimas Nacionālās drošības komisijas priekšsēdētājs Māris Kučinskis. Labrīt, un sakiet, cik droši mēs varam justies šobrīd? Nu, mūsu valsts labākais lēmums, un šobrīd tas pierādās, bija iestāties NATO, iestāties arī Eiropas Savienībā. Mēs atšķirībā no Ukrainas esam tādā ziņā aizsargāti ar mums. Tā nevar jau karš pret mums, vai uzbrukumi, tie ir uzbrukumi visam NATO. Un tā ir tā zināmā atšķirība, kas mums liek šobrīd vienkārši izvērtēt, kādas ir bijušas kļūdas, kā mums būt labākiem aizsardzībā, bet šobrīd mums nebūtu jāpaniko. Vai arī jūsu rīcībā bija informācija, ka situācija var eskalēties tik tālu un sāksies kara darbība? Jā, protams. Un, nu jā, no vakar, protams, jau tā jau bija diezgan skaidra. Pirms tam bija arī versijas. Nu, kaut kā cilvēciski neticējās, ka Krievija izvērsīs par visu Ukrainu, ņemot vērā, ka paziņojuma ambīcijas tur bija par... Bet katrā ziņā uz to gāja, un tas izskatījās nenovēršam, un šobrīd tas precīzi atgādina Hitlera laika ar visu nakts Putina paziņojumu jau dienu iepriekš. Nu, redzat, kāds cilvēks var pavērst. Kādiem vajadzētu būt Latvijas tālākiem soļiem, ko mūsu valstī varētu darīt? Vai šodien ir plānots arī jums sanākt uz kādām sēdēm? Nu, pirmais jau mums ir jāsako līdzi un jābūt gataviem. Sauksim to, ka tas ir ne tikai mūsu armijai, tas ir mums katram, kas pieņem kādas arī lēmumus. Tā ir paaugstinātā gatavība rīkoties, ja tas būs nepieciešams. Domāju, un ir jau paziņots. Pirmais darbs, protams, ir, un karš jau iet informatīvajā telpā, ja mēs paklausāmies, tomēr tā ir šobrīd izkristalizējis kā viena lieta, ar ko nav galā īstenībā tikt satiecībā uz to, kā Kremļa propaganda šajos trīs kanālos. Nu, mēs gan dzirdējām pirms mēli. Tīsta brītiņa, ka šeit kanāli vairs netiks rādīt Latvijā. Jā, protams, un tas ir jādara. Tas bija, nu, lēmums ir vispareizākais, ko vajadzēja arī darīt. Par to mums jau no agra rīta bija saruna arī ar Aboliņu kungu. Tur gaidīt arī vairs nevar, lai kā kādam tas var nepatikt, jo tas, ko izplat šie kanāli, tie ir vienkārši mēli kāda. Kāda aizsardzība pret Ukrainu, ja tu ej liet asins iekšā, tas ir vienkārši, prātam, īsti neapturam. Jūs prognozes, kā situācija eskalēsies tālāk? Ņemot vairāk, ka Ukraiņi patiešām ir milzīgs patriotisms, un Ukraiņi ir karotāji, es domāju, ka Krievija pārēķinās, jo viņi vēl nezinu, kas sagaida. Iespējams, sākotnējā fāze, kas šobrīd arī parādās, ir, viņi izmanto savu tehnisko potenciālu, bet iespējams nenovērtē to, kā, ko var izdarīt ar mīlestību pret savu dzimteni, ar to, kā viņi aizstāvēsies, ieskaitot partizāņu karu. Es domāju, ka tas nebūs divu dienu jautājums, Ukraiņa netiks noslaucīta. Paldies jums liels par sarunu. Kolēģi, atgriežamies studijā un tagad vērts jums. Jā, paldies. Madara līdzīt sarunā ar Saeimas Nacionālās drošības komisijas vadītāju Māri.